Aizvadītajā nedēļā Ogres novada dzīvnieku patversme svinēja pastāvēšanas 10 gadu jubileju. Kā norāda patversmes vadītāja, vetārsta Zanda Roza, vēl esot daudz jāizglīto cilvēki par to, ka dzīvnieki arī ir dzīves radības. Kādi šie 10 gadi ir bijuši patversmē? Vai dieniņ, 10 gadi ir ļoti ātri paskrējuši, bet, nu, kad tā domā atpakaļ, tad, nu, dažādi. Nu, ar vienu katru gadu it kā vieglāk mums iet. Tomēr vairāk sapratni no cilvēkiem un atbalsts ir. Bet, nu, sākums bija diezgan grūts šeit. Ogres dzīvnieku patversme apriņķī ir vienīgā, un vidēji ik gadu tajā nonāk vairāk kā 250 mājdzīvnieku. Arī cilvēku aktivitāte un atbalsts ir audzis. Kā stāsta vadītāja, šajā gadā lieli palīgi ir skolu audzēkņi. Tik daudz skolas mums ir nākušas ekskursijas, un tik daudz skolas un bērni Mārtiņa dienā savāc tur naudiņu kādu. Viņi ir nopirkuši barību, viņi ir zīmējums zīmē, viņi dzējojus rakstu mums atsūta pilnīgi. Un tad suņu kaķu vārdus viņi izdomā, un tad mums ir vesels saraksts, pēc kā mēs skatāmies, un tad atkal izsvītrojam, ka tās vārtiņš ir ielikts. Nu, aktivitāte ir. Pēc statistikas datiem un arī patversmes vadītājas teiktā, saimniekiem jāpievērš lielāku uzmanību mājdzīvniekiem svētku laikā. Šajā laikā krietni pieaugot dzīvnieku skaits, kuri nonāk patversmē, jo svētku Burzmā un Kņadā tiekot aizmirsts, ka dzīvnieki to visu uztver savādāk. Tā pirmkārt ir svētkos noteikti jāpiedomā, ka neatstājot vienu to dzīvnieku. Vai nu iekšā paņemiet telpās, ja nav telpas tādas, tad vai garažā vai kādā šķūnītī ieliekat viņu iekšā, lai viņam nav tāds stress, trusciņi no tā var izbēgt, jo citādi... Nu, ļoti daudz suņi noklīst pēc tā. Patversmes darbinieki un arī iemītnieki saka lielu paldies gan pašvaldībai par veiksmīgo sadarbību, gan visiem, kuri palīdz, ziedojot, veicot brīvprātīgo darbus vai adaptējot dzīvniekus un aicina iedzīvotājs brīvo laiku retu reizi veltīt dzīvniekiem, piemēram, vedot patversmes suņus pastaigā. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.